Lūdzu, Lavrinova kungs. Kolegi, es ļoti gribu tikt skaidrību tomēr ar šo vidīs objektu. Un vai es varētu uzdot precizējušu jautājumu Broka kungam? Aivar, uzdot ziņotēm. Nu, bet ziņa, tā es neatbildēšu. Nopiens jautājums. Konkrēti par... Lavrinova kungs, ir noteikta procedūra. Nu jā, nu es sapratu, bet konkrēti precizējuši jautājums par pieminekļa konstrukciju un koncepciju. Nu to jūs varat uzdot ziņotēm. To jūs varat uzdot Broka kungam. Ziņotājs. Nē, nu es sapratu, bet Andris nu nevarēs atbildēt. Nu man... Mihail, jūs uzdodiet man lūdzu jautājumu šo. Uzdodiet man. Jā, labi, Andrejs. Varbūt jūs varat rakstiski vai kāda cita veida uzdot pēc tam šo jautājumu Broka kungam. Jā, bet cik mēs sapratam, visa šī parka daļa paredzēta konkrēti šim pieminekļam. Jā, un tiek gatavot visa teritorija, gatavot konkrēti šiem stabiem. Jā, ot, man ir interesanti, vai tomēr otrā etapa, ja, kad jau būs izveidots dars, ja, tik sagatavot teritorija, tur koncepcija ietver sevi 100 stabus, ja, 100 stabi ar gaismakliem, vai nevarētu samazināt šo te konstrukciju, lai ietaupītu naudu, un uz šiem, nu, teiksim, tur izdevumu pozīcija bija, manuprāt, 650 tūkstoši, ja, ja samazinātu uz pusi un nelikt stabus par, tieši par okupācijas gadiem, nu, tad cik tur 50 bija, ja, okupācijas gadi, un likt tikai, nu, pusi no tiem, un tad jādi mēs varam ietaupīt, nu, teiksim, 325 tūkstoši, cik es sapratu, un mēs varam tos virzīt, nu, Grīvas parkam, Cietokšņa parkam arī, un tā tālāk. Vot šāds jautājums. Vai šī koncepcija paredz samazināšanu, šo stabu skaitas samazināšanu? Paldies, Mihail, par jautājumu. Ziņotājs var lūgt palīdzēt šajā jautājumā Broka kungam sniegt atbildi. Piekrītu, Broka kungam? Jā, es piekrītu. Paldies. 2018. Gadā mēs domājam, skatījām šo jautājumu, un tur bija tāds informatīvais materiāls, kuru iesniedz komunālā saimniecības pārvalde. Mandatorā ir visi šitie cipari, visi skaitļi un tā. Es gribu pateikt, ka to mēs tagad, kad mēs vēlreiz palūksim KSP šito visu lietu pacelt, mēs varam visu šitos domas lapā ielikt, un tam mēs varam skatīties. Par tiem stabiem es nedomāju, nu jā, es sapratu jūsu šito ģeniālo domu, ka kaut ko ietaupīt, un tad mēs atstāsim 50 stabus, un tad tos pārējais 5 pa 10 mikrorajoniem pa vienam stabam kaut kur izmētāsim. Es nedomāju, ka koncepcijas autori būs sajūsmā par šito pasākumu, bet jebkurā gadījumā jautājums ir atvērts, viņi var kaut kā skatīt tālāk, tur saīsināt tos stabus vai kaut kā samazināt, to es kā autors nevarēšu pateikt, bet es ja es būtu autors, es gan pateiktu, ka tas ir skatītos ļoti dīvaini. Nu jā, nu, bet nu, ja piemineklis domāts tas Latvijai kā valsts, varbūt likt tikai par neatkarības gadiem, vai ir bijusi tāda koncepcija, un nelikt par okupācijas gadiem, nu, tad ir jādi var ietaupīt. Es domāju, man liekas, ka tur nebija tur tāds strikti, jo te ir okupācija, te ir Ulmanis, te nav, te bija Latvijai 100 stabi, bet mēs varam likt 105 stabus, jā, tad ir laba jūsu doma, jo kamēr mēs uzcelsim šo, tad būs Latvijai 105. Paldies jums.